Mācības Flotex priekšjūras spēkiem ir ikgadējās mācības, kur mēs atstrādājam to, ko mēs esam apguvuši visa gada laikā. Un principā uz katrām šīm te mācībām mēs izstrādājam kādu scenāriju, un tad attiecīgi pēc šī scenārija arī atstrādājam šos elementus, kas ir paredzēti, teiksim, konkrētā scenārija gadījumā. Ja. Vienmēr Flotexā, teiksim, piedalās visas jūras spēku vienības, un papildus, teiksim, kas mums šogad, šajā ziņā varbūt ir savādāks tas, kad mēs arī esam iesaistījuši arī mūsu sabiedrotos tā kā valsts robežsardzi, kas ar mums piedalās, zemesargi, ja, un arī pašvaldības institūcijas. Mums ir mācības, jau kā es jau teicu, ir sesto dienu, jo mēs esam, tad mums katru dienu šis te skaits zemesargu mainās, tāpēc, kad mēs katru dienu mainam šo te, kad teikt, situāciju, kāda mums ir valstī. Ja tad savu zemesargu darbību šādu uzdevumu veikšanai es vērtēju ļoti labi, tāpēc, ka objekta aizsardzība tā nav mums pirmās dienas, kad te pirmo dienu mēs to nedarām, tad mums iepriekš ir daudzās mācībās mēs savas bāzes sargājam, un tā tālāk tas tā kā ir uzdevums, ko mēs esam visu laiku trenējuši, visu laiku esam bijuši gatavi. Protams, ir šis ir labi, ka mēs šo varam trenēt kopā citu spēku veidiem, kā šī gadījumā jūras spēkiem, lai šo te sadarbību arī veidotu.